tiecaties tikai pēc zelta medaļām. Uzvaru un tikai uzvaru. Mēs novēlam jums izturību, labas panākumus pasaules kausa izcīņā. Aiziet, dāmas, mēs jums ticām. Galvenais kapiņš par katru laukumu centimetru. Aiziet, Latvija! Mīļās meitenes, vēlam jums veiksmi, izturību pasaules kausā. Mēs jums ticam un turēsim īkšķi stipri šeit Latvijā pie televizora ekrāniem. Turieties! Bučās! Vai labi norunāju! Latvijas meitenes labākās un skaistākās! Ura! Vislielāko veiksmi mums Tenerifē un māsa, tu esi mums pat labākā. Sarādītā! Dāmas, mēs jums ticam! Kopā par zeltu! Mēs būsim Tenerifē! Mēs jūs atbalstīsim! Mūsu meitenes var! Jūrmalas komanda jums novēl izturību un drosmi pasaules čempionā! Meitenes, jūs esat lauvas laukumā! Mēs kā lauvas jutīsim līdzi! Latvija! Jūs esat labākās sveicieni no Rīgas 3. Bērnu jaunības sporta skolas! Novēlam jums veiksmi, izturību un jūs esat vislabākās! Lai jums izdodas! Par uzvaru! Mūsu zeme! Latvija! Veiksmi pasaules čempioni un cīnieties līdz galam! Novēlu jums veiksmi un spēlēt visas spēles ar prieku un atdevi no sirds! Spēle nekad nebeidzās. Pusē spēle jāspēlē līdz galam. Mēs vēlam veiksmi un uzvaru pasaules čempionātā! Digna un Paula, turaties! Visas meitenes turaties! Novēlu veiksmi, izturību un lai uzvaras nāk viegli! Novēlējums mūsu zeltenēm! Lai bumba grozā labi krīt, labi šodien, vēl labāk rīt! Soli pa solim uz pasaules zeltu! Mūsu zeme Latvijā! Izturību, spēku un uzvaru! Pārējā! Viss, ko es jums novēlu, ir veiksme, jo pārējais viss jau jums ir, un es zinu, ka arī veiksme jums ir, bet ja mēs visi turēsim par jums īkšķus, tad tā veiksme ieslēgsies tieši tajā brīdī, kad jums būs visvairāk vajadzīga. Mērtiecību, spēku, izturību, jūs to varat! Veiksmi un iepazīties! Mūsu meitenes labākās un skaistākās un ir tikai uzvaras. Nu, meitenes, lai jums veicās. Daugavpils ar jums! Ja tu necīnīsies par čempionu, nebūs čempions. Mūsu ir malači, pretinieki kabači! Mūsu meitenes labākās, tikai pa uzvaru, lai meitenes veicās! Turam buru! Yeah! I am not from here, but you guys seem to be doing well, so... Best of luck to you. Just want to wish the national women's team good luck this year. Go get them. Meitenes, novēlu jums izturību un daudz spēku šajā spēlēs. Mīļās meitenes, lai jums veicas. Mēs novēlam, lai sanāk izlikt visu, kas ir uz laukumu un lai paliek vienkārši foršas emocijas. Lai viss izdodas. Sievietēm ir spēks. Jūs esat labākās. Tad mēs. Pagaidi! Tā, tu saki, ka mēs sākam, ja? Veiksmi un izturību! Uzvaru! Meitenes, lai veicas! Meitenes, lai mums izdodās! Kopā mēs esam spēks! Mūsu zeme Latvija! Aiziet, meitenes! Un nepadoties nekad! Meitenes, uzvara! Lai labi veicās un lai dabū pirmo vietu obligāti. Lai Latvija uzvar. Lai jums izdodas. Jūs esat labākās. Mūsu zeme Latvijā. Izcīnē tos medaļas, kāds. Es par jums tiešām fanošu un iedzaršu puslitru, ja jūs vienaisiet. Jo, izdaršu visu no kakliņa. Mīļās meitenes. Lai jums veicās. Latviešu sievietes var visu. Tā kā aiziet un uz priekšu mēs esam baigie maleči. Mūsu zeme Latvijā! Meitenēm katrā spēlē tikai uzvaram. Padotās, vai viņi arī vienmēr uzvar. Lai jums veicās, meitenes, mūsu zeme Latvija, lai izdodas. Es zinu, ka jūs esat vislabākās un par to nav nekādu šaubu.